Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts dzimšanas diena 103. 18. novembris un tiešām svētku reize. Un jātais, ka svinīgumu jubilejas reizē ļoti labi spēja kuplināt gan mūzika, gan daudzas un dažādas balsis. Un, kā mēs zinām, reizēm varbūt pat tas, kas ir ikdienā maz dzirdētas šādā sveicienu kontekstā, mēdz izcelties vēl spilgtāk. Un šorīt mēs runāsim par sveicienu Latvijas 103. Dzimšanas dienā, kurā skan latviešu dziesma, Brazīļu ritmos un gan portugāļu, gan, protams, arī latviešu valodā. Tā ir īpaši aranžējumā tapusi Aivara Hermaņa un Igo dziesma Liepājas iela Kuldīgāko festivālā Brazīlijam Baltic Festival iedzīvinājuši gan pazīstami latviešu mūziķi, gan arī talentīgi jauni mūziķi kopā ar saviem brazīliešu kolēģiem. Bet šorīt pie mums viesos ir Aivars Hermans un arī Laims Rācinājs. Labrīt! Labrīt! Prieksies redzēt un sirsnīgs sveiciens svētkos. Jums arī. Paldies! Jā. Tiekamies mēs tādā rītā, kad iespējams, no tā gluži nav tā pirmā tradīcija nākt uz televīziju, lai gan dažiem varbūt tā izveidojas. Nezinu, ko jūs darītu šorīt, ja jūs nebūtu šeit? No, tas varētu būt pirmais jautājums. No, es lasīju avīzi, noteikti dienu jāatnes laikā, parasti pēdējā laikā neatnes. 18. novembrī ir kā ir ar tiem laikrakstiem? Nē, no 18. jā. Es domāju, tieši par svētku reizi, jā. Kas būtu tas jūsu svētku Latvijas dzimšanas dienas rīta rituāls, piemēram, ja tāds ir? Lasīt kaut ko citu, noteikti, internetā kaut ko. Laimu. Nu, nē, nu man kā vienmēr gulēt. Gulēt, bet toties uz salūti es pamostos parasti, tad ir ko skatīties. Ja muzikā Jā. Es atvienojos, tas ir nakts vidus, celties 8-9, tas ir dienu sākās 12. Tāpēc jau priecīgāk mēs esam, ka jūs šorīt esat upori, pie mums. Bet svinēt Latvijas dzimšanas dienu, ko jums tas nozīmē? Te gara būtu jāstāst, nu, ko nozīmē. Nu, labi, ka mums tāda valsts ir, kā nu, tur ir sanācis, tas ir cits jautājums. Bet, nu, visādi mēs te kuļamies, bet, nu, bet tomēr mums ir savu valsts, kas ļoti daudziem pasaules tautām daudzām nav vienkārši. Jā, un to grūti reizēm ir apzināties, jā. Kā jau bieži vien notiek ar lietām, kuras tev ir. Tu tās tā. Kārtīgi neapzinies. Mēs tikai saprotam tad, kad viņas nav, tad, kad ir bijis un nav. Kā ar šo tiešām svētku? Nu, ka, ar tādu svētku sajūtu viņi ir katreiz savādāk, jo par šiem laikiem jau ļoti ir nu, izmainījusies gan valdība. Tas arī, protams, no kopējā noskaņojuma vēl ir kāds, nu, dabīgi tas kopējais noskaņojums ir samērē tāds padrums, tad jau, nu, tas prieks arī nav tāds liels, bet, nu. Varbūt tos krikumiņus tieši uzmeklējot un pēc tam, nu, nekā, jā. Kādām oglītēm uzpūšot pareizi, īstajā brīdī, tad ir iedegās tas. Un vēl viena tā svinēšana ir tā, ka jo vairāk tās svinēšanas notiek, jo viņš paliek, nu, drusciņi maznozīmīgāks. Nu, tas tā nav, teiksim, tas nav, nu, nav tas, kā tas varbūt bija agrāk. Varbūt ņemot vērā, ka mēs nu jau tik ļoti ierobežoti divus gadus atzīmējam tādas nozīmīgas svētkas. Mēs varam cerēt, ka nākamgad iespējams varēsim ar plašu vērienu. Tā vispār arī izskatās. Mums tā plānos ir vispār. Bet nu, dzimšanas dienā vienmēr patīkama lieta ir pārsteigumi, dāvanas. Un jauna mūziķa projekti īstenībā arī bieži vien ir tā kā tāda sava veida dāvana. Jums ir tapis kas interesants un varbūt pirms mēs runājam par to nedaudz paklausamies. Uzmetam, kā saka, gan aci, gan ausi. Saudade é olhar vidrado e crepuscular, vela que verterá, lágrima e chama ver. Quase posso te alcançar, aperto um passo sempre em vão, tua ali é paz.
seniem laikiem nolemti, širmie nami kareivi, plecs pie pleca. Jau gadu simtiem gaistošu kā pie skarienu vējā. Tik viegli saule stāst vietā dams, iemīlšo dienu. Gaisožu kā pie skarienu vējā. Tik viegli saule stāst vietā dams, dienu paņem sev līdz. Skatiena tālumā pie loga paku skrūt. Sasara, es vasarā ziemā viena soļa tūmā ziedošā rāds laukumā sveces viesmiņā vasarā ziemā gaistošu kā pieskā rienu. Liepājas iela Kuldīgā, gan latviski, gan portugaļu valodā. Jā, un, es nezinu, Aivar, kā piedzima šāds projekts, satikšanās un faktiski transformācija, zināms, dziesmu transformācija? Nu, tur visi dieļas autori ir Solange Karlauskis, ja, un viņa ir brazīliete, kur dzīvo šeit, un viņa ir nu, tā darbojasies, lai mūs šīs valsts kultūras nu, tuvinātu. Un šis projekts ir dzimis kā tāda liela nu, Baltijas ja Brazīļu festivāla nu, tāda titula dziesma. Tad dažādu nāciju sanākšana vienā dziesmā. Ja? Starp citu, ja mēs runājam par to dimensiju un sajūtu uztverē, mēs zinām, ka katras valodas skanējums tomēr piešķir arī nu, tādu drusku interpretāciju citu. Mēs te aizkadrā runājam, ka īstenībā arī, kad latviski dziedi izklausās, ka tas jau vairs nav latviski, bet varbūt ka pat portugāļu valodā. Ir kaut kāds tāds jauns rakurs vai jauna garša parādījusies tajā Liepājas ielai Kuldīgā šajā skanējumā? Nu, jā, nu, tas stāsts jau faktiski par to dziesmu un par to skaņdaru vispār ir diezgan garš, un kuram vispār grūti iedomāties, ka viņi varētu attīstīties šādā veidā. Ir bija instrumentāls skaņdarbs, kas bija vienā platē pa Kuldīgu, kur Igo man pasūtīja. Pēc tam Igo teica, forši meldiņš, es uzrakstīšu tekstu. Viņš uzrakstīja tekstu. Mēs viņu iespēlējām latviešu valodā kā dziesmu, bet tam man zvana Solange un saka, mēs izvēlējāmies tev dziesmu šajā tādā projektā, vai tev nav nekas pretīm? Es saku, pasardies, es esmu priecīgs, jo tā jau ir tāda basanovas latviņamerikāņu garā. Ja? Un tad, kad izdzirdēju pirmo reizi, ka tas muzikas producents no Brazīlijas viņu atskaņo un dziedāja pats, nu, es biju patīkami pārsteigts, ko labi skan portugaļu valodā tas, jo latviešiem beigās visur es visādi līdzskaņi, un tādī, tur nav, tur viss tā plūst, tā kā basanovā tas ierasts. Jā, nu redz, negaidīt pavērsienu, bet jūs šorīt esat pie mums ar ģitāru. Jā. Ar vienu citu īpašu mikrofonu, nevelti. Jā. Nu, tad... Un ar šitiem te arī tekstiem man bija pa nakti bišķi tā izruna, jo es nebiju paredzējis, ka es viņu dziedāšu. Nu, ko tad dzīvā izpildījuma premjēra? Mēs jā, pamēģināsim arī nobeigsim vēlot jums šitos te priecīgas svētkas visiem. Liepājas jau Kuldīgā. Saudade é olhar, hidrado é crepuscular, vela que verdeira, lágrima e chama, e quase posso te alcançar, apresso o passo sempre a mão. Eu chua e sou gaistojo a pescaria.
mīlušo dienu. Gaistošu kā pieskārienu vēja. Tik viegli saules stars rietēdams dienu paņem sev līdz. Sirsnīgs paldies par šo skaistumu. Paldies. Es arī klausījos, kurā brīdī laimes pārslēdzās no valodas uz valodu. Un tā saplūda, ka likās varbūt, ka pat nepārslēdzās. Bet, man laikam, tas... Visu nakti mācīja. Tas noskaņojums tiešām ir vienots. Un par to jau arī stāsts arī Latvijas dzimšanas dienu tieši par to. Paldies, kā atnācāt. Aivars Hermanis, laimes rācinājums. Paldies par uzveicināt. Skaistas svētas.